pat labam klimata pārmaiņas ir mūsu paaudzes izaicinājums, aptverot daudz dažādu problēmu lielākajā daļā cilvēces dzīves jomu. Tādēļ šādai cīņai ir nepieciešams visaptverošs risinājums, lai vienlaikus nodzēstu visus esošos ugunsgrēkus. Eiropā šo risinājumu sauc par Eiropas Savienības zaļo kursu. Politikas iniciatīva kopums, lai padarītu kontinentu klimatneitrālu līdz 2050. Gadam, nodrošinātu ekonomikas izaugsmes neatkarību no resursu izmantošanas, nevienu cilvēku un nevienu vietu neatstājot novārtā. Citiem vārdiem sakot, padarīt Eiropas Savienības ekonomiku ilgtspējīgu ar visu šai koncepcijai raksturīgo. Tas nav viegli izpildāms uzdevums, bet nav arī neiespējams. Īsumā. Eiropas Savienības zaļais kurs ir paredzēts 9 galveno prioritāšu īstenošanai. Numur 1. Bioloģiskā daudzveidība, lai aizsargātu mūsu trauslo ekosistēmu. Numur 2. Ilgtspējīga lauksaimniecība, kas panākama ar kopējās lauksaimniecības politikas palīdzību. Numur 3. Stratēģija no lauka līdz galdam meklē veidus, kā nodrošināt ilgtspējīgākas pārtikas piegādes ķēdes. Tīra enerģija ir ceturtā rīcība politikas prioritāte. Vienlaikus nodrošinot ilgtspējīgu rūpniecību, kas ietver videi draudzīgus ražošanas ciklus, kas ir attiecīgi numur 5. Numur 6. Celtniecība un renovācija tīrākā būvniecības nozarē. Numur 7. Ilgtspējīga mobilitāte. Piesārņojuma novēršana ir 8. prioritāte, lai ātri un efektīvi samazinātu vides piesārņojumu. Visbeidzot, numur 9. Rīcība klimata jomā, kuras galvenais mērķis, kā jau minēts iepriekš, ir padarīt Eiropas Savienību klimatneitrālu līdz 2050. Gadam. Tagad, lai pienācīgi īstenot šīs 9 rīcība politikas prioritātes, Eiropas Savienības zaļajā kursā būs jārīkojas, lai veicinātu efektīvāku esošo resursu izmantošanu, pārejot uz tīru aprites ekonomiku, un būs jāstrādā, lai atjaunotu bioloģisko daudzveidību un samazinātu vides piesārņojumu. Un ne tikai tas, Eiropas Savienības zaļais kurs paredz arī visu ekonomikas jomu darbību, tostarp ieguldījumus videi draudzīgās tehnoloģijās, atbalstot nozares jauninājumus, ieviešot tīrākus, lētākus un veselīgākus privātā un sabiedriskā transporta veidus, dekarbonizējot enerģētikas nozari, nodrošinot ēku energoefektivitāti sadarbībā ar starptautiskajiem partneriem, lai uzlabotu pasaules vides standartus. Tas nu dien nebūs viegli. Pirmkārt, šim mērķim līdz 2030. Gadam nepieciešams vismaz 1 triljons eiro. Otrkārt, naudas pieejamība un politiskā griba ir divas ļoti atšķirīgas lietas. Politiskā griba mēdz būt ļoti jutīga, ja konfrontē ar lobētāju interesēm. Pretlīdzeklis – informēta un mobilizēta pilsoniskā sabiedrība, it īpaši tad, ja ieguvumi ievērojami pārsver gaidāmos izaicinājumus. Eiropas Savienības zaļais kurs ir vērienīgākā un atalgojošākā iniciatīva, kad jebkad ir bijusi ierosināta, lai beidzot padarītu Eiropas Savienību videi draudzīgu. Ir ļoti svarīgi, lai mēs to atbalstītu. Neizniekosim šo iespēju!